pāris nedēļā Mērsīgā bija Mērsīgas svētki. Mērsīgas svētku laikā afišā bija rakstīts, ka Mērsīgā būs Mērsīga kausa izcīņa pingpongā. Pingpongs ir tikai viens punkts no svētku programmā esošajiem pasākumiem. Pašā programmā pašā bija rakstīts, ka pasākumi bez maksas. Es baigi izdomāju, tagad es braukšu uz Mērsīgu, spēlēšu pingpongu. Un tad, kad aizbraucu uz Mērsīgu, tad tur sēž Ivars Indriškevicis, kas ir Mērsīgas pagasta, Mērsīgas novada sporta pasākuma organizators, ja kaut kas tam līdzīgs. Šis sēž pie galdiņa un prasa 7 eiro. Kāds 7 eiro bija programmā, bija rakstīts, ka bez maksas. Nē, 7 eiro jāmaksā. Es nolēmu, tur cilvēki diezgan daudz bija, es aizgāju projām. Nofočēju to avīzi, ieliku Facebookā un pierakstīju komentāru, kas pa sūdiem, kāpēc Mērsīgs šitā šmaucās. Ierakst programmā, ieliek avīzē, kad pasākumi bez maksas, bet uz vietas iekasē 7 eiro. Bet izrādās, ka tur bija baigā schēma apakšā. Tur vairs ķiršakmens un kaut kāds nēģis, ne zutis kaut kāds. Šie īstenībā šie ir tie pasākumu organizatori, tie pingpong organizatori. Un viņi tur sāicina veselu čupa cilvēkiem. Un tos 7 eiro iekasē, lai vakarā varētu iet uz kaut kādu tur dzerstiņu varētu. Nodzerties kārtīgi. Un tā kā es to bildi ieliku Facebookā un pierakstīju pa tiem 7 eiro, tad Mērsīga novada priekšsēdētājs Laurs Karlsons arī to redzēja. Šis piekomentēja, ka tā nevajadzēja būt, ka pasākumiem vajadzēja būt bez maksas. Un pirmdienas sēdē viņi noskaidros, kas tur bija par šteli. Un tāds sākās riktīgākais bardiks kaut kādu sūdu pingpongu dēļ. Tāds Andis Bucēns, viens tāds čals tur solīja galvu noraut un vēl tur visu kaut ko izdarīt. Un kaut kad pēc pāris dienām man vēl ķiršakmens zvanīja viens no tiem organizatoriem. Un visu to schēmu man izstāstīja, kā viņi tur čakarējās. Tā kā ķiršakmens un tas nēģis nekur neparādās. Kā pasākuma organizators ir Ivars, tad Ivars arī dabūjis pausīm laikam esot. Un ķiršakmens man zvan un saka, a kas tagad būs, ja Ivaru atlaidīs? Es vai tad esmu vainīgs, kad viņi tur tais kaut kāds tur mahinācijas, schēmas, krāpa naudas. Tagad paši dabū pa dirs un es vainīgs, nevajadzēju pašiem laicīgi domāt. Un tagad es esmu Mērsīgā tāds kā, es nezinu, meklēšanā izsludināts, kā visu tur soli pa galvu dot un visu tur soli sist. Šodien Mērsīgā ir šeltriņmešana, kārtējais posums. Redzēsim, kas man tur sanāks. Vai kāds ir raus nost galvu vai neraus, tad jau redzēsim. Kas tad viss ir ciet? Nekas nenotiks. Kur liek pieslēt riteni? Slēgsimies te pie putenbūra. Nu, vat šitā telē stāv. Vēl kāds brauc, tad jau varbūt kaut kas notiks. Pupēc! Brauc pats Ivars. Kas? Tev viss būs pa velti. Tev būs pa velti? Jā, tev nebūs nekas pa naudas. Vairāk neviens nav. Redz. Kas tur ir krāsots? Pa malīs. Tā viss slīk. Nedaudz. Tad tev vajag zīmi uzvest. Ne? Tā ir
viņam teicu, mani svēģi ir nākuši. Tas nerūpju vispār. Pa maliņu, Janek, pa maliņu. Viņam divi vajadzēja? Jā. Tāds stabils rezultāts, laika 6. Es laika pēdējais. Redz, cik ātri viss izbeidzās. Es kārtīju reizi atkal pēdējais paliku. Šitā ir Mērsiga vidusskola. Pamatskola, redz, kur ir tanī galā. Un šeit ir vidusskola. Kas tur vēl bija rakstīts? Skolas iela 8. Mērsiga mūzikas un mākslas skola. Kāds vēl te ir iedevojis mūzikas un mākslas skola iekšā? Redz, kur ir strūklak un akmens, pie kur parasti visu sočējās izlaidumos un 1. septembros. Šeit redz, kur ir Mērsiga futbola laukums. O, tur pilnīgi podestiņš arī ir uztaisīts. Viss tā kā nākās. Redz, kur ir
skolas gals, kur parasti gāja visi kauties. Kas mums vēl tāds labs ir. Tāds, kur ir basketbola laukums un, un hokeja laukums. Ejam paskatīties, kādā stāvoklī tas hokejs. Hokeja laukums ir. Iepriekš viņš bija viss tāds nopuis. Diezgan pabriesmīgs. Ka te var nākt basīt spēlēt. Visi, kur ir... Viens, kur ir... tā leikšanas bedre. Agrāk viņi bija laikam skolai. Agrāk viņi bija laikam skolai otrā pusē. Tagad ir pārcelts visu šeit. Visi vienā vietā. Ābele ar āboliem, kurš nekad neviens neēd. O, turpat ir volejbola laukums. Kas te labs ir. Tas pats vecais asfalts. Bišķi kaut kas laikam ir. Kaut kāds ūdens izturīgais finiers laikam ir uzlikts. Un tur grāvītī parasti gājā. Arī pīpēt un kauties. Nu, forši, forši. Kā tā, ja no malas paskatās, te īstenībā jau diezgan liels komplekss ten ir. Ivars malacis viss sakārtojas. Ivars laikam arī nebija nemaz tik dusmīgs par to Facebook postu. Labi, šautiņas ir beigušās, jābrauc mājās strādāt.